Atsaucoties UNESCO kultūras mantojuma nedēļas tēmai, Madonas muzejs ieskatījies savā krājumā izceļot ievērojamas personības sievietes, kuras pārstāv dažādas jomas, profesijas un ar savu darbu un aizrautību kļuvušas ievērojamas ne tikai Madonas apkaimē, bet arī Latvijā un ārpus valsts robežām. Patiesībā tas sākās jau pirms diviem gadiem, kad veidojām ekspozīciju par ievērojamām 100 personībām no Madonas novada, un blakus ievērojamiem vīriešiem pamanījām, ka ir ļoti daudz ievērojamu sieviešu personību, kas tiešām ar to savu kultūras devumu, ar savu darbu zinātnē, mākslā, literatūrā ir iznesušas gan Madonas vārdu ārpus pilsētas robežām, gan arī Latvijas vārdu ārpus mūsu valsts robežām. Un līdz ar to UNESCO kultūras mantojuma nedēļa bija kā tās pamudinājums apskatīt vēlreiz šos te krājumus, pastāstīt par to vairāk sociālā tīkla lietotājiem un pārliecinājumies, ka tiešām šo sieviešu ir daudz, ar ko mēs varam patiesi lepoties. Zinātne, literatūra, māksla un skatuves māksla. Šīs ir četras jomas, caur kurām pievērst uzmanību sievietēm un viņu panākumiem. Pie zinātnes mums ir vēsturnieces, pirmā mūsu muzeja izveidotāja Elze Rudenāja, arheoloģe Lūcija Vankina, tāda folkloras krātuves veidotāja Anna Bērskalne. Nu, protams, pie skatuves mākslas mēs visi zinām Olgu Dreģi, ar ko lepojamies, tāpatās mums ir ievērojamas vijolnieces Marta Spārniņa, Rasa Kumsāre. Nu, un arī pirmā muzikāli izglītotā sieviete, latviešu sieviete, tā bija Marija Gubene no Cesvainas puses. Latvijas aizsardži izveidotāja Lidija Turganī, zinātniece Anna Klincāre, rakstniece Ilze Indrāne, horeogrāfijas skolotāja Dzidra Rubene un vēl virkne personību, kas apliecina, cik dažādas un spēcīgas sievietes nākušas un arī nāk no Madonas puses, kuras neatkarīgi no atšķirīgajiem vēsturiskajiem laika periodiem, atrašanās vietas dzimtene vai trimde, turpinājušas strādāt savā profesionālajā jomā, turpinājušas radīt un izgudrot, atstājot savas pēdas Latvijas vēsturē. Veidojot izstādi un ieskatoties muzeja krājumā pārliecinājumies, ka šīs informācijas ir daudz, daudz vairāk nekā sākotnēji šķitis. Katrā mapītē ir par viena fotogrāfija vai varbūt tas papildus apraksts. Protams, saprotam, kur ir vēl nepieciešama informācija. Mums bija interesants gadījums, kad atnāca viena apmeklētāja ieraudzīja tēlnieci Rutu Svili un pateica, ka viņai mājās ir fotogrāfijas, kuras var atnest uz muzeju. Mums ir tikai viena, divas, tas nozīmē, ka mēs varam iegūt papildus krājuma materiālus. Un tad šīs devums būs kā tāds pievienotā vērtība izstādei. Izstāde ievērojamas sievietes no Madonas apkaimes, Madonas notpētniecības un mākslas muzejā skatāma līdz marta vidum. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.